Re, viss ēters ir te! Klavierstāsts ir Hanza Sperona, jaunā muzikālā tikšanās ar saviem klausītājiem. Iecerē ir veidot koncertu sēriju pavisam nelielam skatītāju lokam. Pirmie klavierstāsti jau rītvakar 31. martā. Tā būs klusināta un emocionāla tikšanās ar džeza pianistu Kristapu Vanadziņu. Vēlāk ar mūziķiem Daumantu Kalniņu, Juri Kaukuli, Zelmi Jēgeru un Daini Teni. Un turpina Ilze Strenga. Džeza pianista Kristapa Vanadziņa izvēlētā programma Hanza Sperona koncertu ciklā Klavierstāsti ir muzikāli portreti. Un ja portretē viņu pašu, tad domās jāaizceļo uz aizvadītā gadsimta sākumu Ameriku. Kristapa tēls ir no šī laika. Frank Sinatra, vai ne, tajā platmalē un tādā noslēpumainā gaismā, vai ne, tā kā, man liekas, tas ir neapzināti palicis tajā manā prātā, man tas stils ir tūs un arī Un arī viss, kas ap to stilu, gan muzika, gan filmas, vai ne, man patīk. Mēģinu nedaudz izsaukt šo vudu un nedaudz tā kā ļauties šai muzikai. Jo, mēs zinām, muzikai ir grūti ļauties ar tādu ārkārtīgi racionālu prātu. Jā, un līdz ko tā racionalitāte pazūd mums nedaudz. Līdz ko mēs paliekam tādi kā bērni. Vai ne, ar tādu bērnu sirdi un tādu bērnu prātu, tad sāk parādīties brīnumu. Kristapa Vanadziņa repertuārā vienmēr saplūst vairāk žanri. Spēlētajās kompozīcijās saklausām neparasti harmonisku risinājumu. Viņa džeza mūzikā ir vieglums. Koncertu programmā Portrete gudrs vērotājs varēs ieraudzīt arī pašu mūziķi. Charles Dickens teica, ka ir divu veidu portreti. Ir nopietnie un ar smīnu. Un, man liekas, tajā manā muzikālajā zīmēšanā ir abas divas šīs lietas. Es necenšos būs pārāk nopietnas, un es necenšos arī tā kā izsmiet kādu, bet es mēģinu parādīt to būtību, bet ar tādu vieglu garu. Pirms pavisam neilga brīža Kristapa Vanadziņa džestijo saņēma zelta mikrofonu. Par vinilu plati mīlestības dārs ir aizaudzis. Solo koncerts gan būs viņa personīgā saruna ar klausītājiem. Kāds portrets taps arī koncertu laikā par blaku sēdētāju. Kad es spēlēju viens, tad parasti tas man saistās ar tādu radošo tādu dzimšanu. Un es šeit mēģināšu to pašu. Varbūt es mazāk pieiešu racionāli šai muzikai, kā mēģināšu viņu tādā mirkļa iespaidā kaut kur aizvest. Klavierstāstu koncerti Hanza Speronā iecerēti nelielai auditorijai, lai būtu tūms un iespēja sarunāties ar skatītājiem. Pirmais koncerts jau 31. martā. Džez pianists Kristaps Vanadziņš – portreti. Ilze Strenga, Nonmunds Čirkste, Latvijas televīzija.